Tātad sveiki visiem! Šodien ar jums Ekstazijs un Plumasiks. Esmu nolēmis palīdzēt viņam nesī vietā, kā nekā viņš aizbrauc tur kaut kur uz nometni vai kur tur. Labi, bet šodien mūsu cienījamais viesis ir Robis TNT. Un, jā, mēs viņu šodien intervēsim un gan jau uzzināsim kaut ko jaunu. Jā, domāju, gan ka uzzināsim jaunu. Tikai cerams, nē, nu lēmu vārdus var lietot, bet ne ļoti daudz. Sarunā. Kā nekā mūs skatās mazi bērni. Labi, tātad sāksim ar pirmo jautājumu, kuru man Skype'ā tikko pateica. Kas tevi pamudināja sākt roleplayot? Tas bija kaut kādā... Tas gāja 7. klasē, tas bija 2009. gada decembrī. Ziemassvētku brīvlaikā un es spēlēju San Andreas Story Mode un kaut ko tur skatījos vidīgs kaut kāds YouTube'ā un izlieca Play Your Life servera reklāmu, laikam kaut kādu es noskatījos. Un tad ģip mēģināju par piekonektoties, un, bet tā arī man nesanāca kaut kādas divas nedēļas. Jā, un tad pēc tam es tur nu, sāku skatīties vairāk, kas roleplays ir un sāku spēlēt kaut kādos tīzlos ārzemes serveros, nu, kur īpaši nekāds roleplays nebija. Mēram tas pats, kas tagad to lietas sampelē. Un ap kuru gadu tas apmēram? Nu, ģip normāli sāku roleplayot, tā kā bija tāds servers Play Your Life 2. Un tur es uzreiz pieregistrējis bag formā, vēl nebija tā kā ticis joprojām tajā spēlē iekšā, jo tur bija laikam ļoti līdzīgs skripts, un es kaut kā netiku pašai tai reģistrācijai pāri. Un es tur jau ķip nebija pat ticis vēl spēlē, es jau sataisīju tur kaut kādus tur topikus, ka man tur bāzi pieder un tā tālāk. Tad iegāju iekšā spēlē vēl tur, nu man vispār nebija nekāds piķis, nekas tāds, bet es nu ķip izlikos, ka man tur baigais piķis ir, un es atceros, ka bija tas. Ripa jeb Mindy vai kaut kā tā viņa tur sauc, neatceros, kā viņš tagad saucās. Bet nē, viņš ķip noticēja, ka es tur esmu kaut kāds baigais miljonārs, viņš man tur sāka saukt par mēru un tā tālāk. Baigi interesanti. Un varbūt Ekstazī, tev ir kāds jautājums? Nē, nē, turpin. Es iekāds iejaukšos. Nu, es tev tagad ļauju iespēju. Kā tev, piemēram, šķiet, ar ko tieši atšķirās MTR roleplays no SAMP roleplays? Tas pats vēstu paskatoties atmiņas. Kas tur bija labāks, kas sliktāks? Nu, vispār runājot par MTR roleplay un SAMP roleplay, es varu pateikt to, ka, manuprāt, viss tā latviešu roleplay miršana sākusies ir tieši ar pirmo Knot MTA serveri. Jo pirms tam bija laikam boxgājā servers, un tad, kamēr viņš vēl pastāvēja un viss tur bija baigi zēbis, un tur bija 80 pār cilvēku online regulāri, tad uztaisīja rīgoto serveru un sadalījās tautas pusēm. Un tad daudz arī nespēja pierast pie tā MTA, un tad arī liela daļa pazuma no viņiem un tā tālāk. Bet tā, nu es nesaprotu īsti arī tos cilvēkus, kas Miška kādreiz teica, ka MTA nav domāts roleplayam vai kaut ko tādu. Nezinu, man tā neliekās, varbūt vienkārši, nu tur viss ir tāds izlāk, viss notiek kaut kādu lagaini, tur viss garās un tā tālāk, bet nu, tā jau laikam, cik es saprotu, galvenas lieta ir. Kā piemēram ar tavu Niku, kā tu vispār izdomāji tādu Niku Rubis TNT, vienkārši uz ašo vai kā, ir kaut kāds storijs? Nu jā, es tajā laikā biju ķipa baigais skaiterīts, nu man bija, protams, vispār nemācēt ar skaitot un tā tālāk. Tad bija tipa tāds skaiters Tonijs Trujillo, kas izmantoja sev tādu zaisnēmu, tipa TNT. Tad vēl klausījos tipa ACDC, tā dziesma TNT, un tā arī kaut kā izdomāja. Un Robis, tāpēc, ka man sauc Roberts. Tik vienkārši, jā. Nu, Igor, aiziet nākamajā jautājumā. Daudz ir uzdevuši jautājumu, nu, piemēram, nu, daudzi nepiekrīt, piemēram, nu, es neesmu, esmu tā kā uz trīpas starp Sampu un MTA, bet man liekas, nes kāpēc varbūt esmu pieredis pie MTA, bet es nevaru pierast pie Sampa komandām un daudzi nepiekrīt ar to, piemēram, tur inventārs, tur ar pogu neatverās, varbūt kādam liekas tas pokemoniski, varbūt kādam ne, bet esmu, piemēram, pieredis pie inventāra. Un tur ir daudz savādāk, kad, piemēram, kad es sāku spēlēt LSRP, es nevarēju pierast pie Sampa un tās komandām, varbūt.
Varbūt tev ir kaut kāds sakarā, kaut ko pateikt sakarā ar to, kāpēc tā tās ir un Sampā tā nav, MTA tā ir? Nu, Sampā tā arī ir tikai, nu, vienkārši, piņemsim, LSRP, laikam tādu neizmantojot, tas ir, laikam, sarežģīti uzskriptot, lai nebūtu, tip, viegli bagot ar to inventoriju palīdzību, bet, nu, ir jau vairāk pa serveros tā. Piņemsim, tajā Bayside roleplayā, aizmirš, kā sauc to serveru latviešu, kur es, tip, arī bija admins vien drīn. Tur jau arī bija no sākuma ar inventoriju un Sampā. Tikai, nu, es nezinu. Es nezinu, man patīk labāk Sampā viss, es nezinu, nu nezinu, vienu lietu, ka okay, tas inventorijs tur ir ērts, jā, visos tievas, nu tas vienādais skripts, kas ir visoķi, bet nu, līdz ar to arī nāk visi šitā, tās kopēšanas un tā tālāk, es jau varu man tur ieročus kopēt visus tās lietas. Kā piemēram runāt pašu roleplay, kādas ir tavas spiltākās atmiņas no frakcijām vai ar cilvēkiem, kuriem tu esi iepojis, varbūt ir arī kaut kādas storijas, ko pastāstīt? Nu, tā kā pirmais, es droši vien tā kā domāju pēc laika tādā secībā bija, kas man riktīgi patika bija, ka nu, es arī sāku palielu, tā kad es tā kā nopietni tur sāku mācīties roleplayot un tā tālāk. Tad es laiku taisīju tos motociklistu klubus un tad vienreiz pievienojos bija ķipa Nesīs ar Magoni uztaisījis ķipa Mongols Bogsgā, Dolklējā. Un tur bija baigi krūti, ka mēs tur tā kā LSRP braucām, tur kolonā 12 cilvēku, un kruši, tas bija diezgan krūti. Tad vēl arī tāds nesanāks, kad bija riktīgi krūti, bija Independent Crime vai kaut kāds tur Montana Crips vai kaut kas tāds. Nu, nē, nē, Independent Crime. Nu jā, tur bija ar Forgotten, Lauru par vēl visādiem čaļiem. Interesanti varbūt bija arī kartela pirmo reizi, kad es uztaisīju. Mēs tur baigi šaudījāmies un tur griezām galvas un tā tālāk. Kas tur vēl tāds, nu viss kaut kas jau īstenībā, katra frakcija ir bijusi riktīgi krūta. Man pašam arī riktīgi patika tā pēdējā manas taisītā roleplayā. Nu, latviešu roleplayā, kas bija, jau tajās Bahamās, tur bija riktīgi krūta. Žēl tieši, ka tas servers aizvērās, tad mums jau tur tieši dabījām baigo dropu ar ieročiem pilnu dīrs, bija tā, ka mēs varētu iztērēt. Jā. Tavuprāt, ir arī, piemēram, tagad visi tur raud, ka LVRP ir miris un pats minēja, ka ar MTA, bet neskaitot tad, kad parādījās MTA, varbūt kaut kas, varbūt tev ir kaut kas pasakāms par spēlētājiem, varbūt viņi ir vainīgi, piemēram, kā tur tagad daudzi. Kā iepriekšējās intervijās kaut kas teica, ka, piemēram, spēlētāji pat nu, iekļūst tajos SAMP, LV vai MSA serveros, viņiem tur iepatīkas SMS funkcijas, un tā arī viņi neizprot par to īsto roleplay būtību, vai tas varbūt kaut kas kaut kā gremdē to LVRP vai kaut kas tam līdzīgs? Nu, nezinu, man liekas, ka tā ir pilnīgi cita lieta, tas, kas notiek tajos serveros un tā kā roleplays. Man liekas, ka roleplays vispār ir ļoti, ļoti sarežģīti spēlēt vēl tā kā līdz galam izprast, tur vajag nu, normāli laika, tur tas nav nu, mēnesis, varbūt ātrākais, lai tu varētu sākt saprast nu, visu tiešām, kā vajadzētu spēlēt un tā tālāk. Nu, es nezinu. Nu, vainas pašos spēlētājos varētu būt tādi, ka visi ir tādi dirsīgi un viņi visu laiku domā par kaut kādu materiālu labumu, bet nu, tas jau arī dzīvē tā pārsvarā pie mums notiek Latvijā. Es nezinu, varbūt vairāk varētu vienkārši tā kā spēlēt prieka pēc un tur baigi, nezinu, neaizsvilties, kā es pats kādreiz tur ārdījos visu laiku nereāli, nezinu, par katru sīkumu un palīdzēt viens otram un tā kā, nu, tā jau arī viss būtu krutāk, tā kā ja viens otram palīdzēt, tad viss arī labāk jūs to spēlēt. Kādas ir tavas domas sakarā ar serverī Playhard, jeb, kā viņu latvisko ti teiktu spēlēt grūti, kādi, kādas ir tavas, kāds ir tavs viedoklis sakarā ar to? Vai tur labi vai slikti? Labi vai? Pagaidi mazliet, viņus uzliekšu lādēt, no. Kā? Nu tā, kroči, jā, Playhards, nu tur ir vispār, tur ir, nu labi, es pirms pajautāšu, tur vēl ir projām tas līderis, tas Zimbijs, jā?
Nē, Lightscribes. Nu, ok, tāds ir kaut kur dzirdēts, bet īpaši nezinu. Bet, nu jā, pirmkārt jau, nu, es nezinu, tas servers ir pilns kaut kādu mēslu, es nezinu, kādā sakarā, bet man ir šī nenormāla lagva, un ir, ka tu man tur biji saucis spēlēt, tur pamēģināju, bet, nu, tas nav izturami vienkārši, ir šis pilns kaut kādiem debiliem, tur modiem, tur apaļajiem, tiem riteņiem, kaut kādiem ratiem un tā tālāk. Nu, pirms kādu laiku, nu tad, kad tas laikam vēl bija Zimbi servers, nu viņš jau neko baigi arī neatšķirās no šitiem TSMPLV un tiem. Man liekas, tas ir, nu, bez mazliet tas pats. Ļoti tuvu, tā kā. Tas ir kaut kāds vidusceļš, varbūt, starp roleplay un SMPLV līmeni. Nu, es tur nevarētu izbaudīt, man liekas. Es tur toreiz pamēģināju ar jums kaut ko, bet, nu, man noriebās jau pirmajā dienā. Ko domā par AC? Nu, tagad es lamu vārdiem, es nevaru tam ar jāpadomu. Nē, nu teicu, ka lamu vārdus drīkst izmantot, mēs visi Jā. cenzēsim. Cenzēs, cenzēs. Nē, nu es nezinu, nu normāls čalis, bet dažreiz tie pat tās idejas tādas pastulbas, un tad viņš nespēja to pieņemt, ka tas nav pareizi, ko viņš domā. Droši vien ar mani ir tāpat, tās jau vismaz līdzīgi, bet nu, tā jau, es nezinu, kā. Man liekas, viņš tāds garastāvokļu cilvēks, pa laikam sakarīgs, pa laikam tāds nepārāk. Kādēļ viņa idejas tā sūkā? Nu, ne jau visas varbūt, bet, nu, es nezinu, viņš vienkārši, man liekas, tā kā, es nezinu, man vienkārši Saka netiesa. godīgi. Nu, kā, es nezinu, kāpēc viņa idejas sūkā, nu, viņš tāds piezina, nu, ko es varu pateikt. Nu, ko? Es nezinu, pirms, kas tur bija kaut kā, es neatceros, kas tur vispār bija pa idejām, bet tajā, kad beisaidā vai kur tur, tajā pēdējā serverī, viņš tur arī kaut kādu hoņu tur sāka taisīt. Man liekas, nu vienkārši ir dažs cilvēkam nevajadzētu būt administrācijā. Droši vien man arī, jo es parasti tur nezinu, gribu ieroči vaļīgāk un tā tālāk. Labi, tagad nedaudz atgriežoties pie servera tēmas. Man liekas, tu jau zini, ka tagad ir atvēries DGA, nu, forums tikai faktiski atvēries, bet pats servers vēl izstrādes stadijā. Kādas ir tavuprāt, ir domas un novērojumi pagaidām, kamēr forums ir atvērts? Varbūt tu, nu, es nezinu, vai tu tur esi pieregistrējies, bet ko tu no malas esi pamanījis, kas tur serverī varētu būt labs un kas varētu būt slikts un ko varētu ieteikt? Es neesmu vēl bijis tikai formā, bet ne seksā kaut ko lasīju, ka būs tāds un kaut kas tāds, bet nu man pašam par sevi pirmkārt riebies tas nosaukums, jo tad es atceros Tomielu šeipa un Exclusive to DNA server, kas bija tā kā, nu, Vigo, tā kā, bija uztaisījis to knotu, un, okay, tur bija daži mīnus, ka viņš tik nevienu neuzticējās un tā tālāk, bet, nu, salīdzinājumā tas bija, nu, milzīgs kritums, tā kā roleplay server, tā kā kvalitātes pašā ziņā, kad nots aizvērās, jo DGA atvērās, nu, tas bija pilnīgi hoiņa. Un, nu, uzreiz atceros to, un, tā kā nepiesaistīt tas nosaukums. Nu, arī es nezinu, kas tur admin ir, laikam Andis un kaut kas tāds, jā, Jā, un kīkucis. Kīkucis, bļāj, lai viņš par iet dzīvs. Stūbē kaut kāda vispār, nu, nafig nav vērts no tā servera, kas ir pīstiet, vai. Bet, nē, Andis normāls čau. Bet, nu, kā viņš to kīkuts var iedomāties, paņemt sastāvot, nezinu, šaut. Nē, nu, var jau būt, ka viņi ir izaugusi, bet, nu, ja viņi nav, tad varētu pats nošņemt viņu rokām. Nē, nu, tur cik es cik sapratu, tad Hey, pati wake up! kikucis paaicināja. Hey, wake up! Nā, nu skaidrs, bet, nu, viņi ir video tāpatās. O, man te smuki pauki tagad sāk iet Hey, wake no up! čironosa. A kādēļ idioti? Nu, es, Ko nē, viņš tev nu, ka, izdarīja? nu, es nezinu, garīgi nestabils cilvēks, es nesaprotu, ko tam, viņam kādam cilvēkam sabiedrībā nevajadzētu atrasties vienkārši, nu, kur nu vēl veidot kaut kādas publiskas lietas, kā spēles serveri. Es jau uzreiz pasaku, ka būs tā, ka ja kāds kaut ko viņai pateiks, ne tā, in character kaut kā, uzreiz izbrīnos ārā viss. Cerams, ka tā nebūs. Būs Mēs. jāpamēģina. Jā, būs jāpamēģina. Nu, ceru, savas ādas es to nezbaudīšu.
Varbūt tev ekstazijas vēl ir, ekstazija vēl ir kaut kas jautājums? Man piemēram nav. Es nezinu. It kā nē. Ja vien Robis kaut ko vēl pats var pastāstīt. Ko viņš jā. Pastāstīt. Jā, pastāst, pastāst par gāteri. Jā. Nē, to citreiz, to citreiz. Bet, nu, es nezinu, ko es varētu pateikt vēl par to serveri, ja? Man jau būtu baigais prieks, ja tur ir izdotas. Es nezinu, varbūt tiešām tā meitene mainīsies un kļūs normāli, tip, jā, bet, nu, man liekas, ka baigā problēma, kāpēc tas viss nesanāk vispār, ir tāpēc, ka ir pārāk maz cilvēku. Un es nezinu, kā lai dabūt tos cilvēkus, bet nav normāli, ka ir. Ja ir 30 cilvēku online, nu, no tā nav vispār nekāda jēga. Pat ja viņi visi māk spēlēt, tas vienkārši, nu, tas nav, neiet kopā. Normāla frakcija ir sākot no kādiem 8 cilvēkiem, un tur es nezinu, kas tur vispār sanāk beigās. Nu, tur, nezinu, policijā būs, nezinu, viens normāls cilvēks, un pārējai būs vienkārši trigger happy loch, kas grib tikt pie ieroču bez gaidīšanas un viss. Tas arī, nu, es nezinu, kā var darboties par serveris, par 30 cilvēkiem, tur nevar pat normāli sataisīt visas valdības frakcijas, ja vien bērat, ka būs glābšanas dienas neaktīvs un tā tālāk. Es nezinu, kas vispār arī palicis no spēlētājiem, kas tur spēlē. Visi vecēji jau ir prom, jaunieki, nu, puse normāli tur māk, puse pilnīgi idiot arī. Nav jau neviens, kas arī viņus māca, tas tā pastulba. Nu jā. Ja, Tomas, ja tu, ķip, cik es saprotu, arī esi tā kā DGA pārstāvis, jā, ķip? Nu, es neesmu DGA pārstāvis, es esmu, tā teikt, pelnu savu popularitāti. Uzmanības mauka. Jā, o tā var teikt. Rob, piemēram, kāds būtu iemesls, ja tu tagad pēkšņi vienkārši izdomātu beigt spēlēt roleplay? Tu vispār gribi beigt spēlēt šito visu un... Nu, es nezinu, es labdien normāls apsipojos, ka man nocēkoja LSRP no manas frakcijas. Bet, nopietni? Nu, jā. Bet, nu, labi, tas ir stāsts. Bet, nu, es nezinu. Nu, es jau gribētu ķipa beigt, bet man, nu, riktīgi patīk viss tā štēles. Es nezinu, es kaut ko dzirdēju pēdējā intervijā, ka tur Vanaks vai kas tur teica, ka ķipa neko nevar iemācīties no roleplay. Man liekas, tas pilnīgākās muļķības. Nu, ok, varbūt es ir atrīgs no katra cilvēka, bet man liekas, es esmu nereāli daudz, ko iemācies no roleplay, vienkārši drausmīgi daudz. Jā, es nezinu. Nu, man jau gribētu būt, nu, vislabākais būtu, ja šīs aiziet tas servers, un ja tur varētu normāli roleplayot, nu, kaut kā neliekas. Tā, nu. A kādēļ tā, ka, piemēram, visiem šitiem te ekskluziviem un tiem, viņiem visiem ir savādāk domāšana, un kādēļ cilvēki negrib tieši vienkārši ap apvienoties un beidzot izveidot to vienu serveri, kādēļ tā beidzot nenotiek, un es domāju, ka tā arī man šķiet nebūs. Nu, tāpēc, ka visi, ķip, kas tur iegulda darbu, tajā, piemēram, kaut kāds tur skripteris, viņš, ķip, uzreiz grib būt baigais līderis, un viņš negrib tādu, ķip, rītīgāko demokrātiju, ka tur visu nolēm, visi kopā un tā tālāk. Un arī grūti jau izdabāt, ķip, visiem, tā kā. Piemēram, likt mods vai nelikt mods pilns kādiem, nezinu, sīkajiem, kas tur senču nopirkuši apkajiem no dators, uzreiz tur saka, ka vai liek, ka tur mods, tur, vai pēc ieskait Pokemon, es kā, ka man tas LGs izskatās, bet citiem atkal negribas. Es nezinu. Nu, es LSRP, tas viss ir, ķip, tā strādā pa lielam, manuprāt, tāpēc, ka viņiem ir nenormāli, tā kā, katrs sīkums vienkārši ir aprakstīts visos noteikumos un katram, pārkāpumam ir savs sots, lai tur neviens nesāk čīkstēt, ka viņam tur pārāk daudz uzliekuma kaut ko tādu. Un baigarīgi tiek kontrolēti visi tie administratori un visi pārējais. Kādēļ visi latvieši, var teikt, viņi ir tādi, kas nu, no kļūdām vienkārši nemācās, un viņi tik turpina un turpina. Un viņi nekad nepārstāja kļūdīties. Par ko tu tagad konkrēti runā? Nu, piemēram, cilvēku parasti tur viņš pārkāp roleplayā noteikumu, nu labi, viņi iemet uz 20 minūtēm, nu kas tur ir, nu labi, ko jau neiet tālāk spēlēt. Nu tā visu laiku. Tāpēc jau, kad viņš jau nemaz nesaprot, par ko viņi iemet, ir tīpaši jau šie jauniņais. Tur jau tas prikals, ka viņi vienkārši iemet. Tā vietā, lai administrātori iemestu, vienkārši uzreiz aģailā kaut kādu čelīti, kas tikko ienāca serverī, viņi var redzēt, ja pa viņam, nu kaut vai arī ja nav ienācis. Vispirms viņi var brīdināt, ja pa nedari tā, vai arī, nu, es nezinu.
pieņemsim, kāds tur nēra ko bailes, ka uz viņu tēmē vai kaut ko tādu. Nu, vispirms, man liekas, administratoram vajadzētu vienkārši uzrakstīt, ja, ka viņš tā nedrīkst darīt, un ka viņam tā jādara. Arī viņš tiks sodīts, nevis uzreiz tur, bet vienam, ko bāns 48 stundas bija dzirst. Ja. Nu, man liekas, ka vienkārši problēma tāda, ka cilvēki nesaprot, un uz ko viņi pārkāp lielākoties. Un man liekas, ka arī riktīgi labi ideja būtu, piemēram, tam DGA kaut vai, ja tu nobano cilvēki, ja, tad ir tā kā, nu, lai nepazūst, kādai tā spēlētāji par tā, kā to sauc, bāze, ja, lai nepazūst viņi, tad, kad tu nobano, tad viņi varētu kaut to iespēju, nu, tas pats, tipi, nu, visi grib piķi, vai ne, un viņiem jau arī tur jāmaksā, viņi varētu tikpat labi likt, ja, tipi, un bāns maksā 5 eiro vai 10, vai, nu, vienalga, cik. Un tad lai arī maksā, bet, nu, protams, nekāds naudas pasūtīšanas, par to vispār nevar būt nekāds runāšanas. Ideja jau neslikta, bet ko tu ieteiksi cilvēkiem, un, piemēram, ir tādi cilvēki, kas viņi vairāk spēl, viņi airpod prot, es zinu vairākus tādus, kas airpod, nu, daudz maz prot, tur nav nekāda problēma, bet viņi pēc iespējas vairāk izvairās no RP situācijām un tik ienāk paspēlēt, lai, nu, pabraukā ar RSHL savāc naudu un mēģina pēc iespējas ātrāk dabūt kādu sporta mašīnu un visu laiku braukās. Ko tu varētu ieteikt viņiem? Nezinu, atrast citu spēli, ko spēlē. Labs ieteikums. Nu labi. Tad kaut kādi pēdējie vārdi, nezinu, novēlējums vai kaut kas, ko tu pats tur... Sveicieni, jā. Sveicieni. Jā, mēs pa tevēt visu. Mēs pasakējiet dirst un ar to beidzam. Nē. Tad es nezinu. Es novēlu īpaši tiem jaunajiem DGA, tiem cilvēkiem, kas viņu taisa. Uztaisīt un, nezinu, nepadoties tur pie pirmajām grūtībām un nesākt tur, nezinu, dirsties savā starpā. Un uztaisīt galvenais uztaisīt riktīgi labas noteikumus par katru situāciju. Tas gan būtu labi. Labi, domāju.